Šoreiz mēs mēģināsim akcentu likt uz to, kā labāk pētīt un uz kādiem aspektiem skatīties, lai šo jautājumu tā kā labāk izprastu. Un pirmajā sarunas daļā tad mums piedalīsies Ilva Skulte, asociētā profesora un docenta no Rīgas Stradiņa universitātes, Jānis Buholts, asociētais profesors un vadošais pētnieks Vidzemes augstskolā, Gundars Bergmanis Korāts, no kur jau dzirdējām, kurš ir zinātnieks un kiberdrošības un mākslīgā intelekta tehnoloģija pētnieks NATO Stratkom centrā, un arī attālināti mums pievienosies Kristīna Šneidere, docente un pētniece no Rīgas Stradiņa universitātes. Sveika, Kristīna, prieks redzēt arī tevi. Tad varbūt... Jā. Varbūt diskusija mums varbūt brīvā formā, tā kā visi drīkst runāt tajā brīdī, kad ir ko teikt, bet es gribētu turpināt par jautājumu saistībā ar kognitīvo disonansi. Nu, tā ir situācija, kad mēs savā prātā, uzzinot jaunu informāciju, nu, nonākam tā kā tādās pretrunās ar sevi, un varbūt tas izraisa sāpes, varbūt neizraisa, bet patīkam tas nav. Vai tas ir pietiekami pētīts temats? Varbūt arī varat savu pieredzi pastāstīt, kādēļ tas tā notiek un kāpēc mēs esam tik ietiepīgi un neesam gatavi piekāpties, ja jaunā informācija, kas mums atnāk, nesaskana jau ar to, kas ir mūsu prātos tajā brīdī. Jā, vai kāds vēlētos? Es uzdrošinošos sākt. Šis aspekts... ir noteikti ļoti svarīgs, un viņš ir daudz pētīts, bet vienlaikus tas, ko es gribētu piebilst, ir tā, ka mums viņi nevajadzētu absolutizēt. Proti, nav jau tā, ka cilvēki dzīvo kaut kādās pilnīgi savās paralēlajās informācijas telpās, un ka viņi nav gatavi nekādu nekādos apstākļos dzirdēt kaut ko tādu, kam viņi nepiekrīt. Nu, tas īsti tā nedarbojas. Ir tādas specifiskas situācijas, kurās tas darbojas visbiežāk, tas parasti ir situācijās, kurās tas ir par kādām tēmām, kuras ir tuvas cilvēka identitātei, pasaules uzskatām, tās tēmas, kurās cilvēks droši vien ir dziļi ieguldījies, un tad droši vien tas varētu būt tās tēmas, kurās ir grūti mainīt cilvēka viedokli, bet nu, tanī pašā laikā nu, mēs kā cilvēki, mēs, protams, esam arī diezgan emocionāli un diezgan neracionāli, bet nav tā, ka mēs esam pilnībā neracionāli un nav tā, ka mēs nekādu nekādos apstākļos un nekādus faktus neesam gatavi uztvērt viņiem paklausīt. No manas puses es pirmkārt gribētu teikt, ka tas nav jauns atklājums un kognitīvās disonances koncepts un teorija attīstīta jau 50. Gados un būtībā pavadījusi komunikācijas pētniecību visus šos daudzos gadu desmitus. Cita lieta, ka katrā atsevišķā laikā droši vien tas iegūst savu interesantu kontekstu un arī mūsdienās cevišķi mēs runājam par komunikāciju sociālajos medijos, tāds noteikti ir. Man gribētos piešķirt šeit vēl vienu aspektu pie sāpēm. Domāju, ka pirmā reakcija, kas tika aprakstīta, ir tāda kā agresīva, emocionāla reakcija. Un šajā sakarā es domāju, ka tas noteikti visiem ir pazīstams arī sākot mācīties skolā, jo būtībā tad, kad mēs kaut ko apgūstam kaut ko jaunu, mēs arī nonākam ļoti bieži tādā kognitīvā disonance. Un iegūstot vairāk un vairāk un vairāk informācijas, iejūtoties šajā lomā, es domāju, tieši tā arī notiek mācīšanās process. Jā, un es varētu piebilst arī kolēģiem to, ka tik tiešām arī no manas puses šis nav, teiksim tā, ka jauns fenomens, bet tas, ka šo fenomenu padara jaunu, aktuālu un nozīmīgu konkrētos laika posmos, ir tieši šis tehnoloģiskais aspekts, jo tehnoloģijas mainās veids, kā mēs patērējam informāciju, mainās veids, kā informācija līdz mums nonāk, un mainās veids, kā mēs meklējam arī informāciju. Tā kā šis fenomens, lai arī tas nav jauns fenomens, tas tomēr ir aktuāls fenomens, un ja mēs runājam arī par atsevišķām sabiedrības grupām, protams, nevaram vispārināt un teikt, ka, kā arī kolēģis minēja, ka nav, mēs tomēr esam it kā racionāls būtnes, bet
ja mēs pamēģinātu padiskutēt par vakcīnu drošumu ar antivakseriem, tas būtu ļoti liels izaicinājums, vai ne? Nu, lūk, tā kā ir arī šajā kognitīvajā disonancē ļoti lieli izaicinājumi. Ne tikai, ne tikai tāpēc, ka ir ļoti sarežģīti par dažām lietām runāt, bet arī šis tehnoloģiskais aspekts elements ienes jaunas lietas. Un es domāju, ka tas būs arī nākotnes jautājums, arī kā mēs turpinām šo pētniecības virzienu šajā jomā. Mm-hmm. Kristīna, varbūt arī jūs kaut ko piebildīsiet? Jā, man kolēģi ir diezgan plaši un skaidri izstāstījuši gan pētniecības puses, gan arī, protams, no savas pieredzes puses šo te konceptu. Es no savas puses varētu varbūt vēlētos vēl piebilst, ka šī te kognitīvā disonance var mainīties arī domājot par vecumposmu, domājot par novecošanās laiku, jo, protams, tā viena no iezīmēm, kas mums parādās novecojoties, ir, mums nostiprinās mūsu pārliecības, mums nostiprinās mūsu ticības noteiktiem konceptiem, noteiktām lietām, un ir sarežģītāk integrēt šajā visā jaunu informāciju. Un tādējādi mēs varam nonākt neredz šajās te, nu, sāpīgajās, kā arī kolēģi minēja, pretrunās, kur mēs mūsu pārliecības vajadzības iet pretrunā, varbūt tam, ar ko mēs šobrīd sastopamies. Un nonāk konfliktos. Kristīna, lūdzu atklājiet mums tos vecuma posmus, tad līdz kuram un kā, un vai patiešām tad senioriem ir pilnīgi neiespējami mainīt savu pārliecību? Tas noteikti nav tas, ko es gribu teikt. Protams, gados vecākiem cilvēkiem šie procesi norit nedaudz savādāk. Jo, piemēram, arī mums ir ļoti pierasts domāt, ka gados vecāki cilvēki ir tie, kas vieglāk uztver, vieglāk pieņem, vieglāk pakļaujas viltus ziņām, kas īstenībā tomēr šobrīd pētījumi rāda, ka tā īsti nav atbilstība patiesībai. Un realitātē tas, kas notiek ar gados vecākiem cilvēkiem, ir tas, ka varbūt mazinās mūsu kaut kāda domāšanas fleksibilitāte, informācijas apstrādes ātrums, atmiņas dažādi aspekti un tā tālāk, bet realitātē tas, kas pievienojas, ir lielāks informācijas apjoms, kas saglabājas mūsu prātā, tas ir vairāk plašākas zināšanas nereti. Līdz ar to šīs pārliecības nereti sakņojas tajā, ko mēs zinām par pasauli. Un saņemot jaunu informāciju, mums ir ar lielāku zināšanu krājumu vienlaikus gan vienkāršāk, gan sarežģītāk izvērtēt šīs informācijas patiesumu. Līdz ar to es teiktu, jā, ka noteikti mēs varam mainīt savas pārliecības arī esot 65, 75, 85, vienkārši viņas balsta pilnīgi cita informācija nekā informācija, kas mums ir pieejama 25 gados, 15 gados vai 35 gados. Es vēlējos kolēģiem piebilst to, ka mums jāņem vērā ne tikai, nu, teiksim, ja mēs skatāmies uz senioru grupu, uz tā kā vecāku gadgājumu cilvēkiem, mums jāņem vērā arī tas, ka ir šis straujais tehnoloģija laikmets, straujais tehnoloģijas attīstība laikmets rada trauksmi ne tikai senioriem, bet tas rada trauksmi arī jauniem cilvēkiem, kuri cenšas iekļauties jaunā darba tirgu, tādēļ, ka šīs tehnoloģiskā attīstības lēciens ir tik ļoti straušs, ja, ka tas rada neziņu par nākotni un rada bailes no nezināmā, un tieši senioru gadījumā tas ir ļoti tieši saistīts arī ar to, kādas senioriem ir digitālās prasmes konkrētajā reģionā, kā tās tiek attīstītas, kā tiek trenēta atmiņa un iekļauti arī šie seniori šajā digitālajā laikmetā. Tas ir arī atkarīgs arī no tā, manuprāt. Gundar, saki, vai tad šobrīd, nu, nezinu, ja kādreiz, varbūt, pieņemsim kāds 20 gadus atpakaļ, nu, ļoti daudz cilvēku, īpaši mūsu kaimiņu valstī, nu, balstīja savu to informācijas lauku, nu, uz to, ko viņi varēja redzēt televīzijā, ko rādīja tur tie daži kanāli, ja, un tad viņiem šī attieksme ir izveidojusies, nostiprinājusies gadiem ilgi, un tādēļ arī viņiem ir grūti noticēt, piemēram, attēliem no Ukrainas, un viņi vienkārši dzird tikai to, ko viņiem saka, ja ierastais televīzijas kanāls. Kā jauno tehnoloģiju laikmetā, nu, ka mēs esam tik dažādās tajās vidēs, un ka tā informācija caur šiem kanāliem pienāk mums, nu, dažādākā. Vai tur mums arī būvējās šāda pārliecības maiņa, vai tomēr tā ir tāda trauslāka nekā varbūt tai paaudzē, kas ir dzīvojusi tās lineārās televīzijas laikā? Jā, nu jāsaka, ir arī jaunās tehnoloģijas vienkārši
ļauj mums piekļūt informācijai daudz ātrāk, daudz lielākā ātrumā un daudz plašākā mērogā. Un ja mēs skatāmies uz informācijas to diversifikāciju, kāda ir, mēs jau balstoties uz mūsu vērtībām, mēs jau meklējam tos komunikāciju kanālus, kas atbilst mūsu vērtībām. Palielam tā, ja mēs skatāmies tad video informācijas patērētāji, tad arī šeit var notikt, arī šeit, ja mēs skatāmies uz komunikāciju platformām, kā teiksim Telegram, arī šādās platformās, neskatoties to, ka tur ir ļoti daudz arī pret antikremlisku informāciju, tie cilvēki, kas slieksies ticēt Kremļa propagandai, arī meklē šos kanālus un arī uztvers to. Tad tā ir tā ogošana, kad mēs izvēlamies konkrēts informācijas avots. Tā kā tas neatbrīvo no tās situācijas. Es tikai gribēju piebilst, ja jau par teorijām, tad noteikti viss būs dzirdējuši arī par filtru burbuļiem un eho čambriem, ja atbalstu istabām vai koridoriem. Ir pilnīgi skaidrs, ka savienojumā ar to kognitīvās disonances teoriju mēs drīzāk mēģinam tādā veidā izvairīties no tās disonances, proti ieiet tajā kambarī vai koridorā un nenāk no turienes ārā. Un es domāju, tik labi televīzijas laikmetā, lai gan man liekas, ka televīzijas loma joprojām ir milzīga mūsu sabiedrībā, arī var meklēt alternatīvas, kā arī šajā atvērtajā plašumā, kā mēs varētu aprakstīt internetu. Un savukārt, ja mēs par to tehnoloģiju lomu runājam, tad ir vēl viens tas aspekts. Tātad ir šie scenāriji, kuros cilvēkiem nav sākotnēja konkrēta viedokļa. Proti nav tā, ka viņš kaut ko noteikti grib atrast. Un tad, ja viņš darbojas šajā mūsdienu informācijas vidē un lielā mērā arī sociālajos medijos, tad mums jārunā arī par šo algoritmiskās rekomendācijas lomu. Tātad cilvēks atver savu laika līniju, paskatās, ko viņam tur parāda, vienalga, vai tas būtu par karu, vai tas būtu par politiku, vai par kaut ko tādu. Viņš tam vēl tā, nezinu, minūti, varbūt divas minūtes, sēž ir tālāk, un iespējams, ka tas viņa prātā neko nepaliek, bet iespējams, ka tas kaut kur nosēžas. Un šī te informācijas pārbaude šeit īsti nav notikusi, viņš īsti tajā visā nav iedziļinājies, bet kaut kādā brīdī, kad viņam ir jāizdara kāds spriedums, vienmēnējums par to, kā lietas varētu būt, droši vien, ka šī te nejaušā, nemeklētā, bet viņa tomēr atradusi informāciju arī ietekmē to, kā viņš redz lietas un kā viņš spriež par šiem jautājumiem. Ilva, es zinu, ka tu pēti lasīt, kritisko lasīt prasmi. Man tāds varbūt nedaudz provocējošs jautājums. Mēs vispār zinām pēc pētījumiem diezgan slikti jauniešiem šobrīd ar to lasīt prasmi kā tādu, kur nu vēl kritisko. Vai tas nozīmē, ka nu, viena liela daļa sabiedrības bet ne tikai, arī tajā, ka, manuprāt, tehnoloģiju kontekstā mēs par lasīšanu varam domāt daudzos un dažādos citos veidos. Tā skaitā gan tādos, kuriem uzmanība tiek pievērsta, eksistējošās izglītības programmās arī es gribētu nenovērtēt par zemu to, kā teksts tiek jau mācīts, analizēt. Un vispār šeit mēs varētu jautāt arī, kas galu galā tiek pētīts tajos lasīšanas pētījumos. Vai šeit jau arī netiek domāta tā kritiskā vai tiešām izvairoties no vārda kritisks, tā gudrā vai viedā lasīšana, proti teksta izprašana kopā ar kontekstu. Bet ja mēs skatāmies uz tehnoloģiju vidi, tad es šeit gribētu atsaukties arī uz iepriekšējo kolēģi prezentāciju un vārdu multimodāls, jo manuprāt arvien vairāk lasīšana tāda tīri teksta lasīšana un man interesi par to tiešām ir galvenokārt balstās manā, es teikšu arī varbūt pārliecībā par to, ka mēs mūsdienās lasām daudz vairāk un daudz mazāk piefiksējam, ka vispār esam kaut ko izlasījuši vai lasījuši. Jā, un tad es gribētu teikt, ka manuprāt tam, kam būtu jāpievērš uzmanība gan pētījumos, gan arī skolā, lai šī te lasīt prasme būtu labāka un galvenokārt jau šodien mēs šeit esam pulcējušies, lai runātu par to, kā varētu labāk būt
tā reakcija vai tas, kas nāk pēc izlasīšanas, proti gan attieksmes maiņa, gan darbības maiņa vai uzvedības maiņa, jo tas ir tieši fokus mēdīpratībā. Jā, bet es domāju, runājot par mūsdienu tehnoloģijām, tiešām būtu pirmkārt jāsāk ar ideju par to, ka teksts nav tikai burtu atšifrēšana alfabēta sistēmā vai vārdu atšifrēšana kādas valodas leksiskajā sistēmā, bet mēs varam pievērst uzmanību tam, ka gan vizuālā pratība ir vajadzīga, lai saprastu, piemēram, kā noteikts fonta veids, lielie mazie burti, fons un tā tālāk, ietekmē to, kā mēs izlasam to, ko izlasam, un kā to ietekmē arī, piemēram, audiālas īpatnības, intonācija, ar ko tieši īsos rakstītos vēstījumos sociālajos medijos, Twitterī, kur ir ierobežot, es atvainos, X, kur ir ierobežot zīmju skaits, mēs īstenībā operējam ļoti smalki. Arī jebkurš no mums, es teiktu, ar daudz punktiem, izsaukumu zīmēm, lielajiem burtiem, dažādiem saīsinājumiem, emotikoniem un tam līdzīgi un tā joprojām. Jā, es gribētu teikt, multimodalitāte un, protams, arī kritisks lasījums tādā sociālo-kulturālā kontekstā ir tas, kam būtu jāpievērš uzmanību, ja mēs gribam izglītot, lasīt pratīgu jauno cilvēku skolā. Jā, un es gribēju tikai pieminēt, papildināt to, ko šeit tikko minēju par šo multimodalitāti. Ja mēs skatāmies arī uz platformu TikTok un arī Instagramā Instareels un YouTube Shorts un vispārējais, tad uztvert informāciju, mēs trenējam. Man ļoti patīk tas koncepts, ka mēs domājam par domāšanu, kā ātrā domāšana, lēnā domāšana, tad ātrā domāšana, ka mēs ātri izskalējam cauri informācijai, ātri pieņemam vai balstamies uz saviem pieņēmumiem, un lēnā, kad mēs izanalizējam un jau analītiski pieejam, domājam, izanalizējam šo informāciju, kas mums ir. Un tad, kad mēs ļoti ilgstoši iedarbojamies ar šīm izklaidējošām industrijas aplikācijām, kā TikToks un tam līdzīgi, tad mēs ļoti veiksmīgi uztrenējam šo ātro domāšanu un ātro pieņēmumu. Un tas arī papildus veicina šo angļu valodas terminu confirmation bias ļoti daudzos politiskos kontekstos, ja, tad, kad mēs apstiprinām atkal un atkal kaut kādu politisku kontekstu informācijā. Bet vienotā, ka mēs tikai to ātro uztrenējam un vispār neesam gatavi nekur vairs iedziļināties. 15 minūšu video pa garu mums bija. Visi sarunājās, neviens negribēja klausīties. Vai kā jūs to skaidrojat? Vai tiešām mums vispār ir laiks vēl tajai lēnējai domāšanai un analīzei? Tas ir tas informācijas pieejamības fenomens, un tas ir arī fenomens, kad mēs baidamies izkrist no informācijas aprits ārā, kad tas arī no angļu valodas termins fear of missing out. Un tad tas ir arī motivācijas jautājums, kad mēs izvēlamies nekļūt par šo informācijas plūsums upuri, un tad mēs arī spējam iedziļināties, jo mums kaut kādā brīdī ir jāapstājās, un tas tiešām ir motivācijas jautājums. Kristīna, varbūt jums ir kaut kas, ko piebilst? Jā, es arī tieši sēžot aizdomājos par šo te lēno domāšanu, un tas noties ir tas arī, ko rāda pētījumi. Proti tie cilvēki, kuri spēja apstāties un reflektēt par izlasījumā, viņi daudz retāk, teiksim, arī notic šīm te viltus ziņām vai uztver šo te kļūdaino informāciju. Tas, ko man noteikti gribētos uzsvērt vai varbūt pieminēt, es pat ļoti pamanīju arī savā gadījumā. Es lasu lekcijas, gana bieži strādāju universitātē, un vienas lekcijas garums ir pusotra stunda. Pusotra stunda šobrīd ir arī mans uzmanības garums. Iepriekš šis garums bija atšķirīgs, tādēļ, ka manas šīs laika robežas, manas laika jūslas bija atšķirīgas. Līdz ar to šeit darbojas, es teiktu, ne tikai šī lielā informācijas plūsma, bet, protams, arī mūsu tas, kā mēs esam pieradinājuši savas smadzenes turēt uzmanību, fokusēties un būtībā regulēt savus resursus kaut kādam noteiktu laika posmam. Ja mēs pierodam skatīties TikTok, skatīties Facebook šos rullīšus, kas ir vidēji pusotra minūte līdz varbūt 3-4 minūtes, protams, ka mūsu smadzenes lēnām adaptējas šim garumam un spēja noturēt savu fokusu tikai uz šim 4 minūtēm. Labākajā gadījumā četrā, mēs zinām, tātad pusotra minūte ir apmēram tas vidējais laiks. Līdz ar to, jā, es piekrītu, ka šī lēnā domāšana, šī atļauja sev reflektēt, ir viens no būtiskākajiem faktoriem, ko mums būtu jāņem vērā, pie kura mums būtu, varbūt ar kuru mums būtu jāstrādā, domājot par darbu ar cilvēkiem, kur ir vairāk pakļaut šīm
šai te informācijas, misinformācijai, šai te dezinformācijai. Vienlaikus mums arī jāpadomā pie tā, kādus paradumus, kādus paternus mēs paši sev iemācām. Jābrauc ar vilcienu, lai laiks padomāt, kas tad ir noticis pa dienu. Ja? Kurš no jums lūdzu? Jā, es gribēju tev piebilst, jā, ka šis ir ļoti svarīgi šo te aspektu skatīties tieši mediju pratības kontekstā, jo mediju pratība ir šis populārais vārds, un mēs viņu minām ļoti daudzos dažādos aspektos, bet šis arī ir kaut kas tāds, kas ir jāņem vērā par to, tāda, kā darbojas mediju un kā mēs medijus lietojam. Un tātad, nu, šī te ideja vai šī sajūta par to, ka uzmanību ir grūti noturēt un pirms 10 gadiem mēs lasījām grāmatas, un tagad mēs vairs to nevaram, vismaz daži no mums to sajūta, ka to vairs nevar darīt. Un tas ir kaut kas tāds, kas vismaz mūsu uztverē notiek, un attiecīgi jautājums, ko mēs par to darām. Ir mums labi to apzināties, ka tas tā ir, bet nākamais tiešām ir kādi mūsu paši soļi, jo skaidrs, ka mūsu telefoni nekur nepazudīs, īsī videoklipi nekur nepazudīs, šīs vides ir veidotas tieši ar mērķi piesaistīt mūsu uzmanību, lai mēs skatītos regulāri un atkal un atkal. Un tad jautājums, ko mēs kā lietotāji par to darām, vai mēs tam ļaujamies, vai mēs atzīstam, ka tomēr mēs varam arī to telefonu nolikt nost un nebūt pievērsties arī kādiem citādiekiem lasīšanas veidiem. Es nesen nonācu literatūras zinātnieku grupā un domāju, cik es neērti jūtos, nav pa ko īsti runāt. Un tad es jautāju, no ko jūs lasāt? Un viņi visi šausminājās par to, ka vai dieniņās nu, nevar vairs palasīt, nu, nevar vairs vienu grāmatu no vāka līdz vākam izlasīt. Un tad es jūtos lepnas un labi, es lasīju tajā laikā Spare. Ja? Nu, nerunāsim par manu gaumu, bet jebkurā gadījumā es izlasīju no sākuma līdz beigām. Ja? Un beigās izrādījās, ka es biju vienīgais, kas varu kaut ko pateikt par lasīšanu. Ja? Tajā brīdī. Tas ir jautājums arī par vecuma grupu, jo godīgi sakot, es esmu ievērojis, ka es lasu arvien mazāk vakaros, tāpēc, ka es vienkārši nevaru vairs palsīt tācu dēļ, vai arī smadzeņu darbības dēļ, bet toties jautājums es varu Kristīne. Lasīt digitālā vidē, un tas ir jautājums arī, kas ir cieši piesaistīts tam, par ko mēs runājam, proti, kur un kā mēs lasam, un katrai vidē mums acīm redzot nepieciešams savas stratēģijas un taktikas un savi paradumi un savas arī zināšanas par to, kas galu galā notiek tad, kad mēs to darām. Un es vienkārši gribēju šeit inicēt šo jautājumu par to, ko tad mēs īsti ieliekam tajā medijpratības pakā. Es pieļauju, ka mēs esam nonākuši šobrīd līdz tam, ka te ir jāliek ne tikai jautājumu par to, kā labāk strādāt ar tekstu vai ar attēlu, kā labāk tātad atkodēt tos, tā skaitā visos dažādajos kontekstos un tam līdzīgi, bet arī jautājumu par ētiku, noteikti, un arī jautājumu, tieši par to, cik labi mēs saprotam paši sevi, tieši šīs te psiholoģiskās, kognitīvās, neiro līmeņa nu, notikumus, darbības, procesus, kas notiek mūsos, tad, kad mēs to daram. Tā skaitā arī, es domāju, jo skolā mācoties vienmēr labi zināt kādu pozitīvo programmu, piemēram, nevienkāršojot to, bet vienkārši atvieglojot sevi, gan taisot mazās pauzes, lietojot dažādas tehnoloģijas un pārstartējot sevi no jauna pavisam citā uzmanības un no kognitīvā spēju līmenī, gan arī, piemēram, ir arī tādi ieteikumi kā nedaudz meditācijas brīži. Un tā tālāk, un tā joprojām. Es domāju, mēs to redzam kaut kur fonā, kā kaut kur nesvarīgu. Bet man šķiet, ka tas būtu jāieliek šajā pakā klāt, kā tādas noderīgās prakses, vajadzīgās nepieciešamās prakses. Un vēl viena lieta, ko es gribēju šajā kontekstā pateikt, ja mēs runājam par to informācijas daudzumu un to, cik ātri viss notiek, tā skaitā es ļoti daudz ko mācos no bērniem un studentiem. Studenti jau tagad vairs normālā ātrumā video neskatās, piemēram, lekciju video. Un man liekas, ka šeit tomēr viena no tām prasmēm, kas būtu jāieliek šajā, ko es sauktu par medijpratības paku, ir arī prasme, nu patiešām nesakot tai pirmajai emocijai, jo daudzi šie dezinformācijas video un arī attēli balstās to, ka mūsu emocijas noskalo mūsu visas iepriekšējās zināšanas par to, kā pareizi attiekties pret tekstu.
Vēl gribētu Gundaram jautāt par mākslīgo intelektu. Mēs daudz par to runājam, daudz no mums lieto dzīvo. Es arī tagad sarunājos ar visādiem GPT un Perplexity un jūtos laimīgs. Man visi jautājumi tiek atbildēti cilvēciskā normālā valodā. Ko tas varētu nodarīt mūsu, nezinu, domāšanai? Vai varbūt ir kādi jau pētījumi vai kaut kas zināms, ko tas... Kā tas mūs izmaina? Nu, man, piemēram, draugs viens, ja? Viņš dzīvo Rīgā visu savu mūžu un brauc ar mašīnu visu laiku, un tagad viņš nevar aizbraukt no savas mājas līdz manām, neievadot tā kā, nu, kartē, lai navigators viņu ved. Ja? Un vienkārši ir pilnībā atkarīgs no šīs tehnoloģijas. Un it kā nu, normāls džeks, ja? Zin to karti no galvas, bet kas ar viņu ir noticis? Ja tā... Pārliekt lielā paļaušanās uz tehnoloģijām, tas ir tas, kas notiek pašreiz. Tas ir tas, kas notiek sākot no skolas soli, beidzot jau ar vecāku atgājumu cilvēkiem. Un šeit jau šeit var par šo fenomenu jau runāt, jau sākot ar to, kā mēs patērām informāciju, tāpēc, ka šie palīgi, ja co-pilots no angļu valodas būtu šie mākslīgi intelektā servisi un chatboti, tā kā ChatGPT, sniedz mums informāciju mums saprotamā veidā. Līdz ar to mēs varam atļauties būt slinkāki un nemeklēt paši dažādos meklēšanas dziņos šo informāciju un pašiem likt kopā dažādas šos informācijas gabaliņus un pēc tam šo narratīvu sev galvā izveidot pašiem. Ja? Tātad tas jau ir tas gatavais produkts, ko mums šie mākslīgi intelektu modeļi mums tā kā sniedz. Un šeit ir tas lielākais risks ir tāds, ka mēs paļaujamies uz to informāciju, ko šie modeļi mums sniedz. Un līdz ar to mēs uztveram to informāciju mums saprotamā veidā, ko šis modelis mums iedod, bet mēs neredzam šo pilnu ainu. Un tā ir viena no galvenajām problēmām, ka mēs nepārbaudam šos avotus, no kurienes šī informācija nāk. Tā kā šis ir viens no tādiem galvenajiem riskiem, ko es varētu minēt. Varbūt kolēģiem vēl kaut kas minam. Jā, es varētu papildināt, ka tas, kas no šī visa var sanākt, ir nu, iespējami efekti ir daudzveidīgi. Tad pirmais tiešām ir tas, ka mēs pārāk paļaujamies uz šīm tehnoloģijām, un dažkārt mēs neiemācāmies lietas, kuras mums vajadzētu iemācīties. Nu, teiksim, pavisam tas elementārs piemērs, ka ja skolēns pamatskolā izmantot šādas sistēmas, kas viņa vietā reķina matemātikas uzdevumus, liela iespēja, ka viņš nekad nesapratīs īsti, kā vispār dabūjas matemātika. Un attiecīgi, vai mēs varam sagaidīt, ka viņš uzaugot liels būs tas, kurš pats spēs radīt kaut ko tehnoloģiski sarežģītu. Viņš pats arī spēs uzprogrammēt kādu nākamo versiju no mākslīgā intelekta, ja viņš ir izvairījies no pamatu apgūšanas. Bet arī pašā laikā labā lieta ir tas, ka šie mākslīgā intelekta rīki mums ļauj darīt lietas, kurās mums varētu arī nebūt pietiekama prasme. Piemēram, cilvēks var nebūt mākslinieks, viņš var nebūt mācījies mākslu, var nebūt studējis visas šīs dizaina un atainošanas lietas. Un šajā brīdī sanāk tā, ka ja viņš prasmīgi māk lietot mākslīgo intelektu, tad īstenībā vienīgais, kas viņu ierobežo, ir viņa iztēle. Tad tas vairs nav stāsts par to, vai viņš māk zīmēt, vai viņš māk tur darboties ar visām šīm te bieži vien vai no sarežģītiem programmām, vai vienkārši tiešām ar roku kaut ko zīmēt. Bet tātad viņš var spēt darīt daudzas lietas, kuras viņš citādāk nevarētu, jo viņam vienkārši pietrūks šīs te tehniskās prasmes. Kā ātri noformulēt vaicājumu un pareizi skaisti? Īsi atkal, jo? Man liekas, ka patiesībā varbūt mēs mazliet noplicinām arī to mākslīgā intelekta jēgu, runājot par to divos aspektos. Viens, ka tas ir tāds tā kā palīgs cilvēkam visādos sadzīviskos jautājumos, vai arī ne sadzīviskos, arī radošos. Es domāju, ka pirmkārt, mums nevajag savas spējas vai veidus, kā mēs darbojamies vai darbojamies šajā kultūrā, šajā laikmetā, šajā sabiedrībā attiecināt uz to, kā varētu darboties mākslīgais intelekts. Pirmkārt, tas noteikti varētu darboties vēl daudzos un dažādos citos veidos un arī tādos, kā mēs neiedomājamies, un daudz kompleksākos veidos. Man liekas, tas, ko vispirmām kārtām par mākslīgo intelektu vajadzētu iedomāties, ir tas, ka tas ir daudz ne tikai spējīgāks, bet arī kompleksāks darbības procesēt
spējīga būtībā mašīna. Un otra lieta, ko es gribētu šeit diskusijā iespēlēt, ir tas, ka mēs arī lielākoties šogad runājot par šīm te iespējām nodalam un pretnostam cilvēku un mākslīgo intelektu. Bet īstenībā, man liekas, produktīvāk būtu par to runāt, kā tādos iedzienos, kā piemēram... Pastiprinājumu. Jā, pastiprinājumu, bet arī savā ziņā par to radošumu ir iedziens digitālais radošums vai digitālā iztēle, ar kuriem atsevišķi akadēmiķi spēlējās, pagaidām es teiktu, drīzāk tādā teorētiskā līmenī, bet ir skaidrs, ka viņi ar to domā kaut ko principiāli citu nekā vienkārši cilvēks plus. Mhm. Jā, nu mūsu diskusijas laiks, diemžēl, ir ierobežots, bet es gribētu tādu nelielu godu apli, sākot ar Kristīni. Varbūt tomēr atgriežoties pie tās sākotnējā uzstādījuma, citādāk Agnesi uz mani skatās un ika no aci, ka tas nav izrunāts par pētniecību šajā informācijas uztveres jomā. Varbūt pavisam īsi tad katram, kas varbūt jau tad ir izpētīts, vēl kaut kas nav pieminēts šeit, un ko varbūt vajadzētu? Kas ir tas, ko jūs nu, domājat, vajadzētu mums, jums kā akadēmiķiem apskatīt vēl un pētīt vairāk? Lai saprastu, kā mēs darbojamies šajā laikmetā ar visiem šiem rīkiem. Jā, paldies liels par vārdu. Un, ja godīgi, es gatavojoties šodien sarunai, diezgan ilgi sēdēju un skatīju pētījumus, jo mani jomi ir novecošanās un... Daudz, kas no šodien pārunātā man ir arī tāds manu zināšanu papildinājums. Un patiesībā šobrīd mēs redzam, ka tā pati medijpratība lielā mērā ir skatīta jauniešu kontekstā. Mākslīgais intelekts lielā mērā vismaz novecošanās rakursā ir skatīts, domājot par to, kā mēs viņu varam pielietot. Tajā pat laikā šobrīd ir milzīgs caurums, milzīgs informācijas vakums par to, kā notiek šī miedarbība starp dažādiem kognitīviem faktoriem, psiholoģiskiem faktoriem, smadzeņu darbību tieši mūsu šajā gados vecāku cilvēku posmā. Un, diemžēl, nu, tā realitāte ir tāda, kāda ir drīz vien šo 65 plus cilvēku, kur to, ja mēs arī mēs, nu, mūsu būs teju vai vairākums. Līdz ar to šobrīd tiešām ir ļoti būtiski pētījumi, kas skatītu pirmkārt pašu medijpratību tieši nocošanās kontekstā un ne tikai psiholoģiskos faktors, bet domājot arī tiešām par šo tas maziņu veselību. Jo pētījumi cārmērā rāda tomēr, ka dažādi smadzeņu ceļi tiek izmantot dažādos veidos, gan dažādās vecumgrupās, gan dažādu faktoru ietekmē. Tiksim, mēs varam runāt arī par tām pašām kognitīvajām rezervēm. Un otrs aspekts, protams, man gribas atkāpties uz iepriekšējo sarunu par mašīnas vadīšanu. Un tālajā 2002. Gadā tika publicēts brīnišķīgs raksts par hipokampu un taksimetru šoferiem, kur autori Maguire secināja, ka Londonas taksimetru šoferu hipokamps ir ievērojami lielāks nekā vienkārši parastu Londonas braucēju hipokamps, kas būtībā norāda uz to, ka šis te mākslīgā intelekta atbalsts, mēs vēl pat nevaram nojaust, kāda ietekme tam būs vēlāk uz veselīgu novecošanos tīri smadzeņu kontekstā. Tāpēc man gribas šo kā tādu atspērienu punktu varbūt nolikt domājot par tālāko novecošanās izpēti, gan mākslīgo intelektu miedarbībā ar mediju pratību, gan arī mākslīgo intelektu miedarbībā ar smadzeņu veselību. Kāds no jums, kas vēl jāpēta varbūt? Es noteikti gribētu teikt, ka mēs esam izpētījuši, manuprāt, gandrīz neko. jo es domāju, tas, kas pietrūkst, ir pirmkārt eksperimentāli pētījumi šajā jomā. Un, protams, tas viss atkal saistīts ar gan finansēm, kas nepieciešams attiecīgas aparatūras iegādē, gan arī nu, īstenībā jau... Tas, kā darbojas zinātne, arī būtu jāzina, ja mēs runājam par pētījumiem, proti no projektu uz projektu un vajadzīga ilgtspēja, pakāpeniskums un attīstība zinātnē, kas būtu jāstiprina. Bet es gribētu šeit uzsvērt to, kas, manuprāt, parādās visdažādākajās mūsu sociālās dzīves sfērās, kā nepieciešamība, proti sadarboties. Un tā, manuprāt, arī nav bijis pietiekami sadarbības starp dažādām disciplīnām, dažādām institūcijām, arī tā skaitā resursu ziņā, jā. Jā, tad neirozinātnieki ar komunikācijas pētniekiem, varbūt arī komunikācijas veidotājiem. Jā. Jā.
Ja es varētu piekrist Ilvai par to, ka ir drīzāk vairāk nezināmā nekā zināmā, un tas attiecas arī uz šo pašu uztveres tēmu, ar ko mēs sākām. Ja, piemēram, ja mums ir šī svarīga aktuālā tēma par dezinformāciju un ticēšanu dezinformācijai, tad es teiktu, ka nav tik ļoti pašsaprotami, ka mēs... kāpēc cilvēki tic šāda informācija un kāpēc viņa rodas un kāpēc viņa izplatās. Un dažkārt ir šis pat tāda problēma, ka mēdīpratības kontekstā tiek izvēlēts tāds nosīt vienkāršākais ceļš un tiek pieņemts, ka problēma ir vienkārši tāpēc, ka cilvēki nemāk. Viņi nemāk lietot datoru, viņi nesaprot, ka sociālajos medijos ir daudz nepatiesas informācijas, ka viņiem trūk šīs te kritiskās domāšanas, lai kaut arī kurā brīdī nenozīmētu, jo bieži vien tas ir skaidrojums ar visām citām un krietni sarežģītākām lietām par to, kādas ir cilvēku attieksmes ar valsti, un, ja, piemēram, valsts viņiem kaut ko saka par to, kā, nu, kas būtu labi veselībai vai citām labām lietām, cilvēks vienkārši to var noraidīt tikai tāpēc, ka viņš vienkārši netic šim te avotam, un tajā gadījumā arī tur šie tas aukļi par to, ka uzticieties zinātniekiem, uzticieties ekspertiem, un ir tiek cerēts, ka tādā veidā tas cilvēks pārliecinās un šo dezinformācijas problēmu mazinās, bet, protams, ka tas nevisai tā darbojas, mums tiešām vairāk ir jāpievērš uzmanība tam, kā cilvēki domā, kā cilvēki informāciju uztver, kā cilvēki jūtas sabiedrībā, kādas cilvēku attiecības ar valsti un tam līdzīgi. Un tur ir ļoti daudz ko apskatīt un pētīt. Jā, man tas gods būtu pēdējiem šajā sarunā. Tad tas, kas gribēju pateikt, tad tie pētījumi par mediju pratību un par to, kā mēs patērām informāciju, ja mēs salīdzinātu tos pētījumus, kas ir veikti 2000. Gada sākumā un kādi ir pašreiz, tad šie pētījumi gluži atšķirās gan ar saviem secinājumiem, gan ar saviem atklājumiem un tamlīdzīgi tādēļ, ka šis tehnoloģiskais lēciens tieši ir noticis un nav pamats domāt to, ka viss ir izpētīts un teiksim, nav vairs vietas jauniem pētījumiem. Tādēļ, ka mēs esam tagad tikai pašā sākumā šī mākslīgo intelektu modeļu aprobācijā dažādās sistēmās, datu pārvaldībā, komunikācijā un tamlīdzīgi. Un ja mēs skatāmies no tādus aizsardzības viedokļa, no komunikācijas viedokļa, tad no strateģiskās komunikācijas viedokļa, tad jau pašreiz uz komunikāciju kā tādu ir milzīga ietekme šīm tehnoloģijām. Un tad mūsu uzdevums ir turpināt pētīt, kā šīs tehnoloģijas ietekmēs turpmāk dažādus šos procesus, kā informācija tiek izplatīta, kā mēs uzturam informāciju. Un pašreiz ļoti daudz, tā kā šī tehnoloģija vēl nav pilnībā nobriedusi, tad ļoti liels eksperimentālais elements šajā tehnoloģijā ir. Tad, ja mēs runājam tieši par valodas modeļiem, par lielās valodas modeļiem, par ģeneratīvā mākslīgā intelektu modeļiem, tad pašreiz dēļ šī eksperimentālā elementa ir, teiksim, mēs varam skatīties šo tehnoloģiju tā, ka mēs veidojam dažādas īstermiņu taktikas, kā šos elements, kā šos mākslīgā intelektu modeļus tieši implementēt mūsu darbā, kā mēs varam veicināt aizsardzību, kā mēs varam veicināt komunikāciju analīzi, satura analīzi un tamlīdzīgi. Un tad tas, par ko mums vajadzētu domāt un kur nākotnē skatīties, kā no šīm taktikām pāriet tālāk uz ilgtspējīgu stratēģiju, līdzīgi kā man ļoti patīk šīs skandināvu pieeja, kad mēs jau veidojam jau pašreiz, kā mēs šīs tehnoloģijas integrēsim ilgtspējīgā izglītībā un attiecīgi nodrošināsim to, ka mūsu nākamām paudzēm ir ne tikai spēja ātri uztvert informāciju, bet arī to analizēt, un tā kā bija šeit referents par to pusotras stundas lekcija, kad ir grūti uztvert un nosēdēt, tad tas arī viens, tā ir viena no spējām, kas ir šajā tehnoloģijā laikmetā jāsaklabā, kā nepārtrauktā informācijas plūsmā mēs spējam uztvert un saglabāt savu atmiņā galveno informāciju, un tas arī būs tas noteicošais elements šeit.
Paldies. Un tad novēlam visiem, īpaši tiem, kas darbojās izglītības laukā, integrēt šo mākslīgā intelekta pielietojamību. Ne tikai viena atsevišķā priekšmetā, kā Mārita iepriekš teica, kas bija kādreiz internets žurnālistiem, ja, bet tiešām kā caurviju prasmi visiem studentiem, jo nu, tas ir, es domāju, ir ārkārtīgi būtisks elements. Nu, gan šis mākslīgais intelekts, gan arī cilvēciskā intelekta spēja pareizi lietas izmantot. Tas ir ārkārtīgi nozīmīgs mūsu drošībā un mūsu informatīvajā noturībā.